Pagājušo nedēļu rādīju iespaidīgu fotogrāfiju ar pilnmēnesi no Brazīlijas, bet jāteic, ka arī tikpat skaista un iespaidīga fotogrāfija pilnmēnesa laikā tapus tepat Latvijā brīvības pieminekļa trīs zvaigznes. Un nākamajā fotogrāfijā kā galvenais varonis ir stārķis. Un tas, protams, sasauc ar to, ka šajā nedēļas nogalē būs putnu dienas un tiks skaitīts arī balto stārķu ligzdas. Jāteic arī tad vakar sociālajos tīklos pamanīju kādu video, kur kādā no ligzdām ir izdēta pirmā ola. Un tūlīt pat nākamajos kadros varēs redzēt, cik ļoti stārķu pāris priecājas par šo te izdēto olu. Un tā ir tā klabināšana vai nu, mīlas deja, prieka deja. Katrā gadījumā prieks par to, ka mums ir iespēja vērot dabu un daba mūs tik tiešām priecē lutina un jāsaudzē tas, kas mums ir. Par laikapstākļiem runājot. Tad rīts ir apmācies valsts rietumu un arī centrālajā daļā līs turklāt Kurzemē pūš brāzmaiņas vējš. Un arī dienas gaitā saglabāsies brāzmaiņas vējš. Diena būs apmākusies dūmakaina un no rietumiem Latviju šķērsos plaša nokrišņa zona. Šobrīd valsts austrumos pieturas neliels salsturgais temperatūra no 0 līdz mīnus 1 grādam, citvieta līdz plus 1, plus 3, Kurzemes piekrastē līdz plus 4 grādiem. Diena lielākoties būs apmākusies, vējaina un nokrišņiem bagāta. Dienas otrajā pusē rietumos debesis pakāpeniski skaidrosies. Dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no plus 4 līdz plus 9 grādiem. Un dienas pirmajā pusē vēl daudz vietas saglabāsies arī dūmaka. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, līst lietus un arī dienas pirmajā pusē jārēķinās, ka lietussargs noteikti noderēs, jo ir gaidāms lietus. Bet dienas otrajā pusē pakāpeniski jau debesis skaidrosies. Un nokrišņi mitēsies, bet diena lielākoties būs mākoņaina. Gaisa temperatūra plus 6, plus 7 grādi, šobrīd Rīgā plus 2.